Nākot vēl jaunam imigrācijas vilnim situācijā, ka mums ir negatīva dzimstība, respektīvi mums dzimstība ir ļoti, ļoti nokritusies uz vēsturiski zemāko līmeni 100 gadu laikā. Vienkārši tas novedīs pie latviešu tautas aizstāšanas. Tad, ja mums tā situācija turpinās kā ir, un ja tie darba devēji, viņi dod to darbu, un nav kas strādā, tad Nacionālās apvienības pozīcija ir, ka nav kas strādā, lai biznesa samazinās un ekonomika samazinās. Tātad precizēsim. Nacionālās apvienības pozīcija ir, ka, protams, primāri jāveicina dzimstība. Otrā lieta jāveicina reemigrācija. Trešā lieta jāveicina produktivitāte. Tas arī saskana ar ekonomikas ministrijas analītiskā departamenta vērtējumu, ka valstī svarīgākais ir veicināt produktivitāti. Respektīvi, ne 4%, lai visi tie ārvalstu studenti tinās prom. Un retos gadījumos, protams, mēs varam runāt par atsevišķu cilvēku piesaisti, kas ir ļoti augsti kvalificēti, ļoti specifiskās nozarēs, tā skaitā no Eiropas Savienības valstīm, tā skaitā no OECD valstīm primāri, nevis no visas pārējās pasaules, kura ir ar milzīgām problēmām. Paradoksāli, jo vēl tikai pirms 2 gadiem Nacionālās apvienības ekonomikas ministre runāja vienā balsī ar darba devējiem par to, ka ir jāveicina vienkāršāka viestrādnieku piesaist. Protams, mēs visi piekrītam tam, ka vispirms ir jāveicina vietējā darba spēka iesaist darba tirgū. Protams, mēs visi Es saprotu, ka jums kā kreisai organizācija, līdzīgi kā citvieta Eiropā, gribās to visu legalizēt, bet Indriksons kundzes gadījumā tur bija runa par šīs nozares sakārtošanu, redzot tās problēmas, kad no Polijas, piemēram, arī tas neparādās mūsu statistikā, bet tā ir tā realitāte, ka no Polijas uzņēmumiem tiek ievest iekšā šie viestrādnieki, un viņi legāli šeit var uzturēties un strādāt. Ir problēmas arī ar dažādiem vīzu nesējiem un tam līdzīgi. Mēs tās lietas esam cenšies aiztaisīt. Īstermiņā jādomā par viestrādnieku plašāku piesaisti. Es tikai citēju Indriksonas kundzi.